Mīļi sveicināti sociālajā uzņēmēju brokastīs. Es domāju, ka mēs varam arī sākt, lai mēs tā dikti neiekavētos. Tātad mani sauc Aija Lienfelde, es esmu Rīgas uzņēmēju atbalsta kontaktpunktu projektu vadītāja uzņēmēju darbības atbalsta jautājumos. Un šīs ir mūsu šī gadā iecerētais tāds pasākumu cikls sociālā uzņēmēju brokastis, kuru mēs rīkojam, un šīs jau ir trešās. Mēs tātad cenšamies pieturēties pie tādām nišētām tikšanās reizēm, un šoreiz mūsu fokus ir saimnieciskie iepirkumi, jeb tās vajadzības, kas mums ir kā iestādēm, sākot no suvenīriem, beidzot varbūt ar automazgāšanu, to jums sīkāk pastāstīs kolēģi. Tas, kas mums vienmēr ļoti interesanti, rīkojot jebkuru pasākumu, saprast, kas ir tie mūsu efektīvākie kanāli, kā mēs jūs sasniedzam. Tāpēc mēs būsim ļoti pateicīgi, ja jūs noskanēsiet QR kodu un atbildēsiet uz jautājumu, kā tieši mēs jūs sasniedzam. Jo mēs ļoti cenšamies šobrīd visādos veidos, gan Riga LV mājaslapā, gan mūsu uzņēmēju Riga.lv mājaslapā, Facebookā, arī asociācijai lūdzam, kas mums ir ļoti brīnišķīgs sadarbības partneris izplatīt. Un, jā, lai mēs to varētu darīt pēc iespējas mērķētāk, efektīvāk, pateiksimies par jūsu atbildēm. Es atvainojos. Tātad, kāpēc mēs tiekamies? Proti, šīs sociālo uzņēmēju brokastis ir mūsu iecerētas tādas sociālo uzņēmēju un Rīgas pašvaldības pārstāvju tikšanās, un visu pirms jau ar mērķi izprast un iepazīt vienam otru, jo vismaz manā praksē un cik nu esmu ar to strādājusi, jāsaka, ka nekas nestrādā tik labi, kā tāds personīgs iespējas un tāda personīga satikšanās, neskatoties to, ka mēs visi zinām pēc likuma, kas ir sociālais uzņēmums un kas ir tas labums, ko tas dod. Manā pieredzē tiešām tieši šī personīgā iepazīšana, šī satikšanās, ieraudzīšana praksē, kas ir tas, ko viņi dara. Un tas arī rada tās sadarbības iespējas. Jā, un tas arī ir šis mērķis atrast, kur uzņēmēju piedāvājums sakrīt ar struktūra vienības aktualitātēm, apzināt iespējamās sadarbības formas, šķēršļus un to risinājumus. Un, protams, tas lielais virsmērķis mums ir tuvināties šim sociāli atbildīgam publiskam iepirkumam, bet mēs ļoti labi saprotam, ka tas var notikt tikai tad, kad abas puses ir gan emocionāli, gan praktiski tam gatavas, un tāpēc mēs atgriežamies pie tā, ka mums vajag satikties un vienam otru ieraudzīt un saprast. Un kāpēc mēs to rīkojam? Kāpēc tie esam mēs, kas to rīkojam? Tātad mēs esam Rīgas uzņēmēju atbalsta kontaktpunkts, un mūsu izveidas mērķis ir būvēt šo tiltu starp uzņēmējiem un pašvaldību, un tātad mēs strādājam ar visu veidu uzņēmējiem, to starp sociālajiem uzņēmējiem, lai tuvinātu un uzlabotu savstarpējo komunikāciju un tādā veidā veicinātu saimniecisko darbu Rīgā. Un tas esam mēs. Šobrīd Rīgas uzņēmēju atbalsta kontaktpunkts, tātad esmu es, Aija Lienfelde. Mēs esam divas projektu vadītājas uzņēmēju darbības atbalsta jautājumos. Mana jaunā kolēģe Linda Eva Kalēja. Un mums ir brīnišķīga atbalsta persona Jana Goba, kas arī noteikti dažādos jautājumos jūs uzrunās un ar jums sazināsies. Vēl gribēju piebilst, ka mums ir mūsu mājaslapa uzņēmēji.riga.lv, kurā mēs publicējam visus uzņēmējiem Rīgā aktuālos jaunumus. Un arī šajā lapā man bija iespēja ar dažiem no jums pārnāt, kas arī ir tie veiksmīgākie saziņas kanāli. Tad arī saņēmu atbildi, ka ir patīk šī iespēja saņemt e-pastā visu aktuālo informāciju un piedāvājumus. Un tad arī šajā mūsu mājaslapā ir iespēja pieteikties jaunumu saņemšanai. Un visi jaunumi un aktualitātes jūs sasniegs. Pie tam apsolamies, ka arī ar lieku spamu nenodarbosimies. Mēs tiešām ļoti atlasam jaunumus uzņēmējiem. Jā, un tā kā mēs, kā jau runājam, mūsu šīs dienas fokus ir saimnieciskie iepirkumi, tad sāksim ar to mūsu flagmani šajā jomā, kas ir Rīgas valstspilsētas centrālās administrācijas nodrošinājuma pārvalde. Aicināšu kolēģi Egiju Ilgažu, kas pastāstīs jums sīkāk, ko tad iepērk un kā tad iepērk. Labrīt! Es esmu nodrošinājuma pārvaldes vadītāja pienākumu izpildītāja Egija Ilgaža. Esmu sagatavojis nelielu ieskatu, ko mēs darām un kas mēs esam. Nodrošinājuma pārvalde savus uzdevumus veids
šo te struktūru vienību un institūciju vajadzībām, un tie būtu Rīgas domes vadība, deputāti un komitejas, centrālās administrācijas, 11 struktūru vienības, neieskaitot mūsu pašus, 3 komisijas un Rīgas apkaimju iedzīvotāju centrs, tai skaitā dzimtsarakstu nodaļas 4. Mūsu galvenie uzdevumi ir sadalīti pa nodaļām. Jūs redzat, mums ir 3 nodaļas, kas ir ēku apsaimniekošanas nodaļa, kuras galvenie uzdevumi ir ēku un telpu apsaimniekošana, remonts, labiekārtošana, kā arī teritoriju apsaimniekošana un labiekārtošana. Apgādes nodaļa strādā pie preču un pakalpojumu nodrošināšanas, reprezentācijas pasākuma nodrošināšanas, kas ir ēdināšana, suvenīri, ziedi un arī transporta pakalpojumi. Mums ir 3. nodaļa informāciju tehnoloģiju atbalsta nodaļa. Uzdevumi ir aprakstīti, bet IT nodaļai iepirkumus atbilstoši iekšējiem normatīviem pašvaldībā veids Rīgas digitālā aģentūra. Nodrošinājuma pārvalde to nedara. Jā, un te es esmu aprakstījusi tā nedaudz ēku apsaimniekošanas nodaļas iepirkumus, kas ir zemsliekšņa iepirkumi, kurus regulē iekšējie normatīvi, un iepirkumi, kurus mēs veicam atbilstoši publisko iepirkumu likumam. Un zemsliekšņa iepirkumi ir līdz 10 000 bez PVN kopsumā, un tie būtu, tā es nedaudz ieskicēju, inventāra pārvietošana, žalūzi izgatavošana, tādas tehniskas lietas kā liftu apkope, grīdu segumi, atslēgu izgatavošana un pārējie. Ir arī tādi specializēti iepirkumi, kas ir apdrošināšana, ēku un telpu, alpīnistu pakalpojumi, kur ir jābūt atbilstošai tā kā dokumentācija un specifikai. Un publiskie iepirkumi, tie ir lielie iepirkumi, kurus mēs veicam ar mūsu kolēģiem iepirkumu pārvaldē sadarbībā. Un tie būtu telpu uzkopšanas pakalpojumi, teritoriju uzkopšanas pakalpojumi, inženieru sistēmas, stiklotās virsmas, viss, kas saistīts ar ēku un telpu apsaimniekošanu, remonti. Un ir arī specializētie, kā jūs redzat, iepirkumi, kas būtu pasts, elektroenerģija un atkrituma apsaimniekošana. Apgādes nodaļā arī ir sadalīts divos tā kā iepirkumu veidos, zemsliekšņa un publiskie iepirkumi. Zemsliekšņa iepirkumi ir sanitāro telpu, uzpildes materiāli, surdo tulki, tulkošanas pakalpojumi, dažādas preces, transporta līdzekļu mazgāšana, darba apģērbi, telpaugu apkopes pakalpojums. Un specializētie būtu pasažieru pārvadājumi, kas ir lielāki, mazāki būsi, ja? un pieņemsim frizieru pakalpojumu dzimtsarakstu nodaļā. Jā. Un lielie iepirkumi būtu floristika, gan floristikas pakalpojums, gan ziedu piegāde, ēdināšanas pakalpojumi, reprezentācijas materiāli, suvenīri, un pie specializētiem būtu degviela, transporta līdzekļu pilna servisa noma un vēl dažādi iepirkumi, bet tos jūs varat redzēt arī publiskajā telpā EIS mājaslapā un arī IUP mājaslapā. Un te būs mani kolēģi, kontaktpersonas, kas ir atbildīgi par šo uzdevumu izpildi un par iepirkumu tā kā procesu un iepirkuma priekšmeta nodefinēšanu un mūsu vajadzībām. Tā lielos vilcienos tas ir viss, bet par pašu procedūru Vita kolēģi mani var pakomentēt. Paldies. Jā, ja ir kādi ātrie jautājumi, mēs varam pāris tagad. Ja ne, tad par individuālu Regiju pie kafijas droši vien pēc tam. Ātrais jautājums. Man liekas, ka zemsliekšņa iepirkumi ir arī Rīga LV portālā iepirkumi. Jā, tā kā mēs arī ar tām saitēm varam padalīties. Tur arī ir, man liekas, vismaz man bija ļoti izsmeļoši. Paldies, liels, Egija. Jā, mums ir šodien piekritis būt klāt un pastāstīt arī Rīgas domes īpašuma departaments, tāpēc aicināšu īpašuma departamentu kolēģi iepazīstināt ar sevi un pastāstīt par iepirkumiem īpašuma departamentā, bet tieši saimnieciskiem iepirkumiem, nebūvdarbiem. Jā, es droši vien mēģināšu. Labdien, mani sauc Ramona Kuzma. Esmu īpašuma departamenta direktora biroja tiesiskā atbalsta nodaļas vadītāja.
Šodien pārstāvu īpašuma departamentu un sniegšu nelielu ieskatu par to, kas mēs esam, ko mēs darām un kādus saimnieciskos iepirkumus veicam. Tātad, kas ir īpašuma departaments? Īpašuma departaments ir pašvaldības vadošā iestāde nekustamā īpašuma pārvaldības un pilsētvide degradējošo būvu sakārtošanas jomā. Ko tas nozīmē ikdienā? Ikdienā tas nozīmē to, ka mēs nodarbojamies ar visu pašvaldības nekustamo īpašumu, sākot no iegādes, attīstības, iznomāšanas un līdz pat atsavināšanai. Tāpat mēs piedalāmies pilsētvides veidošanā. Ar šo ir jāsaprot to, ka mēs sakārtojam degradētas teritorijas un bīstamās ēkas, īstenojam arī projektus, kas uzlabo, varētu teikt, Rīgas vidi kopumā. Tātad, vienkārši sakot, mēs rūpējamies par to, lai Rīgas īpašumi būtu sakārtoti, funkcionāli un kalpot sabiedrības vajadzībām. Kādus saimnieciskos iepirkumus tad mēs īsti veicam? Šeit varētu izdalīt tādus nosacīti 3 lielus blokus, kuros mēs arī saredzam sociālo uzņēmēju iesaistes iespējas un turpmāko sadarbību. Un tad viens no šiem blokiem būtu uzkopšana un vide. Zem tā mēs, šeit ir tādi iepirkumi kā logu mazgāšanas pakalpojumi, transporta līdzekļu mazgāšana un tīrīšanas pakalpojumi. Ģenerālās tīrīšanas pakalpojumi, šeit vairāk iet runa par biroja telpu segumu tīrīšanu, atjaunošanu, mīksto mēbeļu tīrīšanu. Tāpat ir arī maināmo paklājumu un mopu maiņa un kafijas aparāta apkope un remonts. Šis nav izsmeļošs uzskaitījums, ja, protams, ir interese tieši par šo bloku, var uzrunāt personīgi mani vai turpmāk arī būs kontaktpersona, tad, protams, arī var iedot detalizētāku, visaptverošāku šo iepirkumu uzskaitījumu. Otrajā blokā, ko mēs izdalām, ir komunikācija, dizains un reprezentācija. Šeit iet reprezentācijas preču izgatavošana un piegāde. Ziedi, zaļumi, telpaugi, floristikas kompozīciju iegāde, tāpat ir arī informatīvo vides plākšņu izgatavošana. Kā jau minēju, mēs esam arī iesaistīti pilsētvides veidošanā, un mums ir arī pašvaldības līdzfinansējuma projekti, un līdz ar to īstenojot šādus līdzfinansējuma projektus, mums ir nepieciešams arī šīs vides plāksnītes, kad konkrētā ēka ir atjaunota ar pašvaldības līdzfinansējumu. Tas tā vairāk konkrētāk par šo iepirkumu. Grafiskās projektēšanas pakalpojumi un ir mums arī ēdināšanas pakalpojumi, ar ko mēs saprotam kafijas pauzes un izbraukuma ēdināšanu. Un tad ir atsevišķs bloks, pēdējais, 3., ko mēs izdalām personāla atbalstu un attīstība. Mēs diezgan intensīvi nodrošinām darbiniekiem dažādas iekšējās apmācības, labbūtības pasākumus, arī komandas attīstības un saliedēšanas pasākumi. Protams, šeit iet arī, kas mums interesē, arī darba drošības pakalpojumi. Un tad arī tika minēts darba vides un organizācijas kultūras attīstības pakalpojumi. Tas tā īsumā par mūsu saimnieciskajiem iepirkumiem. Jā, šie ir tie iepirkumi, kā jau minēju, kur mēs saredzam, ka sociālajie uzņēmēji var iesaistīties, piedāvājot preces un pakalpojumus, un arī zināmā mērā pievienoto vērtību sociālo sniegt mums. Un šīs dienas kontekstā es varbūt aicinātu paskatīties uz publiskajiem iepirkumiem kā uz reālu sadarbības iespēju. Tas nav formāls process. Tie ir darbi, kuros mēs meklējam uzticamus sadarbības partnerus. Un noslēgumā es varētu vienīgi vēl minēt, ja jūs saredzat tiešām kādu šeit šo jomu, kurā jūs varētu iesaistīties, tad uzmeklējiet mūsu publiskajā telpā, sekojiet līdzi mūsu iepirkumiem un uz sadarbību. Paldies par uzmanību!
Mani dzird? Paldies. Paldies, liels, Ramon. Jā, un par tik izvērstu stāstījumu. Un tieši tā šos tikšanās mērķis jau ir ne tikai konstatēt dabā, kas jau ir, bet radīt arī to priekšstatu, kas ir tās nišas, kurās varētu šī sadarbība veidoties, varbūt arī kurās uzņēmums varētu attīstīt savu darbību. Paldies, liels. Dosim iespēju nākamajam mūsu kolēģim, kas ir atsaucies mūsu aicinājumam. Un tie ir kolēģi no ārtelpas un mobilitātes departamenta. Aicināšu pārstāvi iepazīstināt ar sevi un pastāstīt par iepirkumiem ārtelpas un mobilitātes departamentā. Tā. Es pati. Okay. Tā, labdien! Es esmu Agrita Klinklāva, ārtelpas un mobilitātes departamenta administratīvās pārvaldes priekšniece. Jāteic, ka ārtelpas mobilitātes departamenta galvenās funkcijas un uzdevumi ir rūpēties par Rīgas pilsētas ielas satiksmes infrastruktūru. Tātad, kā pie mums saka, tad, kad jūs atverat durvis un nonākat pilsētā uz ielas, tā ir visa mūsu kompetence, sākot ar asfaltu, bedrēm, ielas ietvēm, veloceliņiem, apgaismojumu, luksaforu un tā tālāk. Šis departaments ir ārkārtīgi saimniecisks, jo būvē pilnīgi visas struktūra vienības. Arī administratīvā pārvalde. Jo administratīvās pārvaldes pārziņā ir 7 nekustamie īpašumi, kurus ir nepieciešams uzturēt, lai būtu darbinieki varētu pilnvērtīgi veikt savas funkcijas un uzdevumus. Lūk tā. Tātad saimnieciskie iepirkumi. Saimnieciskie iepirkumi, kuros mēs redzam sadarbību ar jums, ir šie uzkopšanas un vides iepirkumi, sākot ar logu mazgāšanu, transporta līdzekļu mazgāšanas un tīrīšanas pakalpojumiem. Jāteic, ka transporta līdzekļi mums ir ļoti plašs spektrs, sākot no vieglajām mašīnām līdz specifiskai tehnikai, ieskaitot arī pacēlājus, kuriem ir jāmeklē risinājums, jo viņi nav ietilpināmi standarta tādās mazgātuvēs un tā tālāk. Telpu uzkopšana, paklājuma maiņa, šeit nav arī ūdens piegāde, un tāpatās arī nelieli remontdarbi. Ja, tie var būt atslēdznieka darbi, tie var būt santehniķa darbi, jebkādi. Tad mēs, protams, arī pērkam reprezentācijas lietas, kurām ir konkrēts dizains un arī pielāgojums. Tur ir redzams arī tas spektrs, kādu mēs tur, un ņemot vērā, cik mums ir dinamiska ikdiena, mēs strādājam ļoti daudz uz labotības pasākumiem, uz semināriem, un arī veicam iepirkumus šajā sfērā. Tāpatās, ņemot vērā, ka mums ir fiziskā darba veicēji ļoti lielā apjomā, un mums ir ļoti svarīga darba aizsardzība. Un darba aizsardzībā mums arī ne tikai pats darba aizsardzības pakalpojums, bet arī visu individuālās aizsardzības līdzekļi, visu darba apģērbi. Tas viss arī ir tāds saimniecisks pakalpojums, ko mēs pērkam. Lūk, tā ļoti nelielā apjomā mēs pērkam ziedus un floristikas kompozīcijas. Jāteic, ka nav nemaz tik vienkārši sameklēt stabilu partneri, jo ir daudzi, kas nevēlas e-Rīga ievietot rēķinus. Un tas uzreiz, mēs esam publiski iestāde, mums ir šie rēķini, ir konkrēta sistēma, kurā ir jāievieto šie rēķini, un līdz ar to tas mums ierobežo šo te pirkšanas pakalpojumu, ja uzņēmējs nevēlas ielikt šo te e-rēķinu. Tāpat tās ir, protams, iekšējiem pasākumiem un apmācībām ir ēdināšanas pakalpojumi un arī vizītkartes. Tā. Protams, visi šie iepirkumi ir publicēti Rīgas domas mājaslapā. Var arī sazināties ar departamentu, viņu sekot līdzi, piedalīties, un mēs būsim tikai priecīgi par jūsu atsaucību. Paldies! Vai ir kādi jautājumi par dzirdēto?
Ja nē, tad paldies Agritai. Man būs maziņš jautājums, vai nevēlēšanās ievietot rēķinu ir tehnisks šķērslis? Nu, tā kā jūs redzat, ka tas ir kāda tehniska grūtība, vai tas ir kaut kas vairāk saturisks? Jo, ja tāda mazais reklāmas pauze no roka, kad mēs esam izstrādājuši informatīvu video par e-rēķina ievietošanu mūsu sistēmā. Ja kādam tiešām ir grūtības, varam pareklamēt, kā tas notiek un padalīties ar video. Jo mums ir grantu programmās šis jautājums ļoti aktuāls, kā iesniegt rēķinu. Man liekas, ka tur tikai subjekti. Es domāju, tas ir tāds subjektīvs apstākļs, ka vienkārši vai cilvēks grib ar to nodarboties. Iespējams, ka viņa gada periodā viņam ir daži tikai tie rēķini, un viņš neredz tādu liederību tur izmantot šo te visu. Tā. Jā. Jā, labdien! Es e-rēķinus rakstu kopš e-Rīgas sistēmā, man liekas, kaut kādus 6 vai 7 gadus, kā uzņēmēji vienkāršāka sistēma, kā Latvija.gov.lv, daudz vienkāršāka. Un nekur nav jāreģistrē, nekas ir viss vienkāršākais pasaulē, vienkārši jāievad un jāiziet cauri, un tiešām vienkārši. Ja kādam vēl ir šaubas par to, ka tas ir sarežģīti, pamēģiniet Latvija.gov.lv un tad atgriezīsieties pie Rīgas sistēmas un slavēsiet. Lielas paldies jums par šo komentāru. Un, jā, varbūt mums ir jāuztaisa kaut kāda maza iekšēja tikšanās par to, kā ievietot rēķinus sistēmā. Arī tā mēs varam atvieglot dalību mūsu iepirkumos. Lielas paldies, Agrit. Aicināsim tātad mājokļu un vides departamenta pārstāvi pastāstīt par iepirkumiem mājokļu vides departamentā. Paldies. Uz priekšu. Labdien! Es esmu Jānis Tomels, mājokļu vides departamenta direktora biroja vadītājs. Piedalos pirmo reizi šāda veida pasākumā, un tad, kad man palūdz, ka ir jāuztais pāris slaidi, tad arī pāris mēs uztaisījām, vairāk nē. Īsumā par to, kas tad ir mājokļu vides departaments. Tātad, kā jau arī nosaukums parāda, sastāv no 2 milzīgiem tādiem blokiem, no mājokļu bloka, kur ir iekšā visas dzīvokļu rindas, mums ir 11 reģistri, un arī šo mājokļu apsaimniekošanas jautājumi. Tad vides bloks, kur ir ļoti daudz un dažādi jautājumi, koku stādīšana, bēbri Rīgas kanālos, atkritumu šķirošana, parki un dārzi un celiņi parkos, peldvietas un tā varētu turpināt. Un tad vēl ir 3. bloks, visas Rīgas pašvaldībai piederošās kapsētas, atvērtās, daļai slēgtās un arī slēgtās. Departaments ir apmēram 300 cilvēku sastāvā. Darbinieki ir gan tātad biroja darbinieki, gan arī fiziskā darba darbinieki, kapsētās, tie ir toalešu dežuranti arī un sētnieki. Bet mūsu komanda ir ļoti profesionāla, bet tajā pašā laikā, ja mēs runājam tieši par saimnieciskajiem iepirkumiem, tad faktiski tie ir uz to visu pārējā fona, tie ir tikai sīkumi. Un līdz ar to es pat īsti nezinu, ko es jums šodien varētu tādu labi piedāvāt. Jo, piemēram, publisko iepirkumu likums mums nosaka, ka saimnieciskajām vajadzībām nepieciešamās preces, dažādas saimniecības preces, tur higienas, uzkopšanas līdzekļi, kancelējas preces, mēbeles, kafija, cepumi. Mums ir jāiepērk elektronisko iepirkumu sistēmā EIS, sadaļā e-pasūtījumu, un to mēs arī izpildīgi darām. Un tad tām precēm, ko nepiedāvā šī EIS sistēma, tad mēs izmantojam šo zemesliekšņa iepirkumus, un mēs iepērkam katru gadu preces suvenīriem un dāvanām. Un tur ir noteikts prasības, kā jau iepriekš arī kolēģi minēja, mums ir jāievēro Rīgas valstspilsētas pašvaldības noteiktā vizuālā identitāte. Tātad šiem suvenīriem ir jāatbilst gan ar burtu fontiem, gan krāsām, gan lietoto simboliku apstiprinātai oficiālai Rīgas identitātei.
tur nevar būt nekāda pašdarbība. Jā, tad ir arī tādas lietas kā kafijas aparāta apkope, paklāja maiņa. Arī reizi gadā cenšamies atrast, kas mums nomazgās logus, bet tas arī nav vienkārši, jo mūsu departaments atrodas 8. un 9. stāvā, un kurš katrs to nevar darīt, tur ir jāievēro tiešām liels drošības pasākums. Tas, kas varētu interesēt vēl, ka Rīgai pieder dažādas telpas, un iznomājot pašvaldībai piederošās telpas atbilstoši ministra kabineta noteikumiem publiskas personas mantas iznomāšanas noteikumu, mēs, kā departaments, varam arī nepiemērot nomas maksu biedrībām un nodibinājumiem, kuru darbības sniedz nozīmīgu labumu sabiedrībai vai kādai tās daļai. Un, piemēram, mēs esam bez nomas maksas iznomājuši telpas invalīdu draugu biedrībai Apērons. Un var arī mājaslapā Rīgas nami LV, apakšā ir saite redzama, apskatīties, kādas telpas Rīgā ir pieejamas, un varbūt tiešām kādam tas noder, un var tad griezties pie mums, un mēs šīs brīvās telpas arī varam palīdzēt iznomāt bez papildus nomas maksas. Tas man arī šodienai īsumā viss. Paldies, Jāni. Man precizējošs jautājums, jo es zinu par šīm telpām. Es arī varbūt bišķiņ papildināšu, ka tāda iespēja ir ne tikai biedrībām nodibinājumiem, bet pēc likuma arī sociālam uzņēmumam. Es gan saprotu, ka tur ir atsevišķs lēmums par šo bezatlīdzības nodošanu, bet tā sinerģija starp jums un Rīgas namiem, jūs sakat, tās ir mūsu telpas, tad, teiksim, tā kā, ja ir interese pie jums vai pie viņiem, kā tas darbojās? Noteikti griezieties pie mums. Ja vajadzēs, mēs savedīsim ar Rīgas namiem kopā. Labi. Tad tas ir tā kā katalogs, kur iepazīties, bet, ja ir interese, vērsties pie jums. Arī šī saite ir atrodama mājokļu vides departamenta mājaslapā, kas novirza tālāk uz Rīgas namu mājaslapu. Un tās ir tās, ja es pareizi atceros, vienkārši mums ir bijušas iepriekš sarunas, tās ir tās telpas, kurās praktiski, es zinu, ka savulaik bija runa par telpām, kurās ir kaut kādi sociālajie pakalpojumi, un tur ir pieejams vēl kādas telpas, tā kā brīvas komersanta, teiksim, darbībai. Tieši tā, tur ir dažādas telpas, arī ļoti tādas, luksus telpas, bet, protams, ka tie, kas nodarbojās ar sociālo uzņēmēju darbību un ar tādu veidu pakalpojumiem, noteikti, ka interesēs vairāk šīs telpas, kas atrodas dažādās sociālajās mājās, brīvas un neizmantotas. Paldies jums liels. Paldies. Un mums bija ļoti atsaucīgas arī kapitāla sabiedrības. Mēs bijām patīkami pārsteigti, jo mēs pat neuzdrošinājāmies sākumā uzrunāt, pēc tam, kad uzrunājām, necerējām uz lielu atsaucību, bet mums ir atsaukušās kapitāla sabiedrības. Es tikai mazu pauzīti pirms jums gribēju pateikt, ka tie nebija visi Rīgas domas departamenti, ne visi varēja šodien būt klātesoši, ne visiem bija iespēja sagatavot prezentācijas, bet katrā ziņā mēs noteikti sagatavosim arī tādu materiālu, kur var sekot līdzi šiem iepirkumiem un arī ar kontaktpersonām, ar kurām sazināties arī attiecībā uz citiem departamentiem. Paldies, liels dodu Astrai vārdu. Šitas te ir. Jā, viss ir uz skaļu. Un šitas ar šo te podziņu uz priekšu. Es gan neesmu radusi runāt mikrofonā. Es savā laikā esmu ļoti daudz lasīju seminārus bez mikrofona, bet šodien es pārstāvu Rīgas satiksmi. Un runa mums būs par šiem saimnieciskiem iepirkumiem, jo pati arī pārstāvu šo tirgus izpētes nodaļu, kas veic reāli šos tirgus izpētes pasākumus priekš divu veidu tādiem iepirkumiem. Lielajiem iepirkumiem, kur mēs gatavojam priekšlikumus jau iepirkuma dokumentācijas sagatavošanai, un tiem mazajiem līgumiņiem, kuriem ir summā līdz 42,000 pakalpojumu precēm, būvdarbiem līdz 170, ar nolūku jau slēgt līgumu. Līdz ar to pie mums arī šie tādi reāli, jo tādi pa pusē juridiski pasākumi. Ņemot vērā, kad Rīgas satiksme nodarbojas ne tikai ar, grūti tā kā pie mums tik to, nodarbojas ne tikai ar šo transporta pakalpojumu nodrošināšanu, bet arī mums ir šīs autostāvvietas, kas mums tā kā jāuztur līdz ar to autostāvvietu, teiksim, nodrošinājumam. Mēs izmanto publisko iepirkumu likumu.
praktiski dzīvē, ikdienā, saviem iepirkumiem, kas attiecās uz šo transportu, jo mēs izmantojam sabiedrisko pakalpojumu sniedzēju likumu. Tur ir savādāki sliekšņi. Tas no tādas viedokļa. Kas mums ir atšķirīgi no visiem departamentiem, ka mums ir divējāda sava veida taktika, kā mēs uz tiem iepirkumiem skatāmies. Mums ir iepirkumi klasiskie, šādi tādi, kā lai saka, mazi tie administratīvie iepirkumi, tur, teiksim, kancelējas preces, varbūt saimniecības preces ir lielāka daļa, bet mums 99,999% iepirkumi visi saistīti ar tehniskām lietām. Visādi remonti, infrastruktūras, teiksim, telpu uzkopšanas, šie teritoriju uzkopšanas pakalpojumi, ja? Bet attiecībā uz šiem tādu jomu, kas jums ir tieši te sociālā uzņēmuma pakalpojumu virzienā varētu būt, ir, teiksim, dažādi mazie iepirkumi, par tiem es tālāk pastāstīšu, bet mums ir otra lieta, par cik mēs esam liels uzņēmums, kurā ir tūkstošiem darbinieku, un mums ir sava veida tāda Damos atbalsta sistēma izveidota, kurā tad arī, ir iespējams, tā ikdiena ir tāda, ka katram darbiniekam, kas stājās darba attiecībās Rīgas satiksmē, par katru nostrādāto dienu piešķir tā kā vienu punktu. Tas atkarībā no tā darba dienu skaita gadā. Vidēji 260 punkti. Un šos punktus savā ziņā var iemainīt pret kaut kādu labumu. Preci, pakalpojumu, ko mēs iepērkam ne tādā iepirkuma veidā, bet vairāk kā sadarbības veidā. Un par tiem arī tālāk pastāstīšu, jo tur gan es redzu šiem te sociālu uzņēmumiem tādu kā plašu nišu tādā veidā. Kas tad mums ir šajā Damas sistēmas tādu mērķi? Ja? Tā kā veicināt tādu, ir šādi tādi sporta pakalpojumi, ja? Mums ir pret šiem punktiem var iemainīt abonementu, piemēram, mēnesim uz vingrošanu, baseinu. Ja? Tā kā ir iespējams nopirkt, iegādāties pret šiem punktiem dažādas apģērba gabalus, vairāk tādi baikveidīgie džemperi ar apdruku, ja? Un līdz ar to tas gan var būt šos punktus iemainīt pret tām dāvankartēm vai arī kaut kādu atlaidīti. Ja? Un līdz ar to tā kā tāds savu veidu atbalsta forma šiem saviem darbiniekiem. Jo darbinieki mums ir ar dažādām algu likmēm, ja? Un tiem, kam varbūt lielāks algas, tas varbūt mazāk svarīgi, kam ir mazāks algas, atkal, teiksim, ir opcija, kā gūt papildus labumu algai no tāda viedokļa. Un tā kā piemēriņš ir, ja 260 punkti, tas apmēram naudas summā gadā ir 173 eiro. Ja, un tātad šie te pakalpojumi, kurā mēs tad tā kā varētu sadarbību veidot ar šiem uzņēmumiem, ir ne tikai sociāla uzņēmuma veida, ja? Tātad veselībai, sportam, skaistumkopšanai. Es pati, tā kā Damas sistēma arī izmantoju, tādu izteiktu veselības pakalpojumu es vēl neesmu redzējis, bet sporta ir. Skaistumkopšana nav, neviens nepiedāvā mums nekādas spa procedūras, diemžēl. Kultūras izklaides atpūtas pasākumu, ceļojumu un ekskursijas. Jā, mums ir bijusi sadarbība ar Krievu drāmas teātri. Nezinu, kāpēc, piemēram, Daila vai Nacionālais nav izteicis tādu vēlēšanos. Mums ir arī sadarbība ar avārijas brigādi. Līdz ar to tie darbinieki, kam tie bērni ir mazāka, kā saka, mazie, ja, kam tāda lieta interesēta, viņi principā var dabūt šo te opciju, ja, kā iegādāties, teiksim, tādu savu veidu biļetes un līdz ar to tā kā vasaru izmantot liederīgi. Tad ir mācības, hobiju un ēdināšanai. Ir dažādi kursu opcijas, bet ēdināšana mums nav. Tagad bijis neviens sadarbības partners, bet mēs noteikti izvērtētu tādu kā konditorijas pakalpojums vai kaut ko. Kaut vai svētku, teiksim, organizēšanas pasākumiem, ja, teiksim, bumbu istaba. Kāpēc ne? Ja vecākiem vajag, vai ne? Tādā veidā, un preču pakalpojumu iegādi. Mums bija arī šie te reprezentācijas, kā lai saka, precītes, bet tas parasti arī vecāki izmanto visādas pildspalvas ar Rīgas satiksmes logo uz skolas sākumu,
tad uzreiz zina, kurā klasē, kuri vecāki, kam tur strādā. Tādā veidā, tā kā piemēriņu jau es minēju, avārijas brigāde, mums ir spa, hotelu ezeri un arī šis kino kots vai Forum Cinemā. Tā kā citiem kinoteātriem arī ir opcija. Tā kā piedāvāt, tas nenozīmē, ja mums tāda opcija ir, ka nevar citi, tā kā konkurējoši. Ja, jo darbinieki strādā dažādās Daugavas pusēs un kas kuram ir ērti izmantot attiecīgos pakalpojumus. Attiecībā arī uz Ķīpsalas baseinu var, un Lemon Gym mums ir arī abonementa kods, ko var darbinieki izmantot. Un ir, tā kā es skatījos pēc jūsu saraksts, tāds tip pakalpojumi mums arī ir, sniedz šos pakalpojumus, un Vaivari, un Ideju druka tieši apdruka dažādu apģērbu gabaliem. Ko es gribētu tā kā parādīt, mums ir 25. gadā ir, jūs redzat, tā naudas summa, kas ir tā kā apgūta, ja, un 26. gadā, jo mēs katru gadu tomēr izvērtējam šīs sadarbības, ja viņas ir ļoti mazas, piemēram, 5 krekli tur apdruku, laikam ne jums īsti, ne mums uz tiem 1000, tā kā tāda opcija ir liederīga, bet ir jāsaprot, ka jebkuru pakalpojumu sniedzot, ja tās ir kaut kādas dāvans vai apdruks vai vēl kaut kas, var būt situācija, kad ir pieprasījums, tur var būt 200, 300 un arī 1000. Ja, tā kā parasti, tā opcija atkarībā no gada laikiem, teiksim, un aktualitātes, kas kuram ir. Jo parasti visi šie punktu iemainīšana mums ir līdz oktobra beigām. Tas oktobrī, novembrī, decembrī vairs jau tā iemainīšanas opcija nav iespējams. Tā kā tam darbiniekam jāsaprot, ja tu gribi kaut ko pret punktiem mainīt, tad tu vari to izdarīt līdz oktobrim. Tādas lietiņas. Kas vēl ir jāņem noteikti vērā, tā mūsu darbinieku vecuma struktūra. Mums ir maz jauno, mums ir maz tādu klasisku jau pensionāru, bet pirms pensijas vecumu, kam tie bērni paaugušies jau ir lieli, bet savā ziņā tāpēc mēs tā kā ceram, ka kāds mums piedāvās skaistuma kopšanas procedūras vai teiksim, kaut kādu pasākumu organizēšanu vai kaut kādus konditorijas pakalpojumus, ko šajā nišā mēs pieļaujam gan jaunie, gan kā lai saka, viedāki, cilvēki varētu izmantot. Līdz ar to, ko es vēl gribētu minēt, ir šie te sadarbības forma. Līdz ar to es tā kā norādīju mūsu mājas lapā. Tas links ir aktīvs, kam tiek izsūtīti šie semināru slaidi, ir sadarbība, un tad arī atverās šī te sadarbības formiņa, ko var uzreiz aizpildīt. Šodien man arī līdzi ir šī sadarbības formiņa, kur uzreiz var vizuāli tā kā saprast, kuras nišas mēs tur varētu gribēt tādā veidā. Tālāk ir arī šīs te iesniegšana noteiktā formā. Principā nav noteikts konkrēts laiks, tātad jūs cauru gadu varat savas aktivitātes vērst uz mums, jo tas nav tā kā iepirkumā, ja? Tādā veidā. Un šeit ir arī šie telefona numuriņi un e-pastiņš, kam jūs varat zvanīt, rakstīt un konsultēties, bet ja jums kādreiz ir tā, ka nevar sazvanīt vai vēl kaut kas, pēdējā slaidā būs mana kontakta informācija, var zvanīt man uz darbu mobilo telefonu numuru, es jau noķeršu viņus noteikti. Tātad, kas vēl mums ir? Tā otra sadarbības forma, par ko lielākā daļa te runā, ir šie te iepirkumi. Un paši sākotnēji visi iepirkumi tirgus izpētes formā tomēr sākās šajā te sadaļā tirgus izpēte. Tātad sadaļā tieši atverot Rīgas satiksmes mājas lapi par mums, un tad apakšsadaļa tirgus izpēte. Un tad tur parādās visi šie te, klasiskie, savā veidā tādi kā priekšizpētes pasākumi. Jo ir jāņem vērā, kā minēju, mums ir daudz īpašumu, daudz visātu iekārtu, tehnikas vienību, un akcents šā vai tā tomēr griežās uz šo te tehnikas pusīti. Ja mēs runājam par tādiem administratīviem iepirkumiem, mums arī ir šie te telpu un teritoriju uzkopšanas pasākumi, bet tas ir lielais konkurss, tur pa 500 000 gandrīz, ja? Tātad dalījums daļās bija pa priekšpilsētām, ja nemaldos. Tālāk ir daudz iepirkumus, kurus mēs tomēr īstenojam caur EIS katalogiem, saimniecības preces, tādu mazgāšanas līdzekļu mazāk, kas ir tādām virtuvēm un administratīvām telpām.
ir arī lielie iepirkumi, kur ir mazgāšana sabiedriskam transporta līdzeklim, tur ir lielās summas un klasiskais konkurss. Tā kā ir tādi mazāki iepirkumi, tramvaju aplīmēšana, ko jūs redzat, tas iet caur klasisko iepirkumu. Jā, tā kā ir arī bijušas Ziemassvētku dāvanas, es šodien dzirdēju, kad līgo dāvanas nebūs. Uz Ziemassvētku dāvanas būs savādākā formātā. Tā kā mēs jau arī, teiksim, tā naudas taupīšana ar katru gadu, kā lai saka, racionālāka pieeja. Līdz ar to te tādi piemēriņi, kas ir bijuši no iepriekšējiem gadiem, arī arboristu pakalpojumi, ir bijuši logu mazgāšanas pakalpojumi. Logu mazgāšanas pakalpojums mums pašlaik sniedz individuālais komersants, maziņais. Bet, principā, tādos mazos mēs nekādas īpašas prasības pret apgrozījumu neizvirzam, lai būtu pieredze. Ja tie ir tādi regulāri rakstura tā kā pasākumi, tad ir jāsaprot, ka kaut kāda pieredze būs jāpierāda, ka jūs spējat pēc izsaukuma, kā lai saka, sniegt šos pakalpumus tad, kad mums viņus vajag. Mēs arī praktizējam, neslēpšu šos 2-gadīgos, 3-gadīgos līgumus, daži ir arī ar vispārīgo vienošanos, bet mums pārsvarā, kas ir opcija, tā, lai finansiāli nav graujoši, es nezinu, cik daudz iepirkumos varētu nebūt, bet tie, kas ir garāk par gadi, visiem ir cenu pārskatīšana. Tie, kas tagad ir jūtīgāka tāda, iepirkuma niša, tur ķīmija un degvielas joma, viss, kas saistīts tur, kur, teiksim, sekas nāk, veidojās no šīs situācijas, kas tagad ir austrumu pusē, tad cenu pārskatīšanas opcijas jau no 6 mēnešu periodu. Tātad pirmie 6 mēneši jāiztur par to cenu, ko jūs, kā lai saka, novinnējāt attiecīgi komersanti, tad pārējos mēnešos tad atkal ir iespēja pārskatīt cenu, bet, protams, iesniedzot pierādījums un tikai tajā procentu pieaugumā, ko centrālās statistikas pārvaldes datos var redzēt. Jā, tā kā tāda cenu maiņa, tāda brīva, kā varbūt komersanti gribētu, tāda opcija nav. Un tas, protams, ir jāņem vērā, ka tas ir mazliet tā kā novēloti, jo kaut kādu periodu jums tas pakalpojums jāsniedz vai preci jāved par to cenu, kas novinnēta. Tā mēs mēģinām būt tā kā elastīgi tai tirgus situācijai, jo kā ilgtermiņā skatāmies, tad tomēr mums ir vajadzīgi komersanti, kas ilgtermiņā maksā nodokļus. Nevis mēs viņu aizdenam ar savu līgumu uz bankrotu. Jā? Tā kā jau es minēju, tātad iepirkumi ir visi publiski pieejami mājaslapā, ir iepirkuma plāns redzams. Mēs zinām, ka nākošā gada iepirkuma plāns laikam būs jāsaskaņo arī ar pašvaldības vadību. Ja, un ja kādreiz kādi jautājumi neskaidri, es esmu dabūnama telefoniski un uz e-pastu vienmēr mēģināšu savest ar pareizo cilvēku pareizajā laikā, ja jums kaut kas tur, teiksim, nav skaidrs. Tas no manas pusītes arī laikam šodien viss. Lielas paldies par šo prezentāciju, tik izvērstu, un paldies par informāciju, ka ir iespējams sadarboties arī citos veidos ar jums, ne tikai caur iepirkumu. Un vismaz man personīgi, es liekas, saskatīju uzreiz ļoti daudz tiešām šīs te, kur varētu pārklāties šie te uzņēmēji piedāvājumi un jūsu vajadzības. Noteikti padalīsimies ar šo arī plašākam lokam, kā šodien klātesošie, jo, man liekas, ir diezgan daudz sociālu uzņēmēju, kas piedāvā dažādas radošās darbnīcas, dažādas aktivitātes gan visai ģimenei, gan jauniešiem un tam līdzīgi. Aicināsim pēdējo pārstāvu no pašvaldības puses, un tas mums ir Rīgas siltums. Paldies! Jā, labdien, paldies par uzaicinājumu. Es esmu Jana Roze, sabiedrisko attiecību vadītāja, un uzņēmumā Rīgas siltums es atbildu par sociāli atbildīgiem iepirkumiem, bet šie iepirkumi mums, teiksim tā, ir tirgus izpētes ietvaros un individuāli izvērtējami. Par uzņēmums nodrošina pamatdarbība ir siltumenerģijas ražošana, piegāde. Uzņēmumā strādā vairāk par 615 darbiniekiem, un mēs esam kapitāla sabiedrība, bet mēs neesam pašvaldības uzņēmums, jo mūsu kapitāla daļa sadalās Rīgas dome, ekonomikas ministrija, privāts uzņēmums un arī Latvenergo. Par iepirkumiem sākotnēji mēs veicam
tirgus izpēti, cenu salīdzinājumu un izvēlamies saimnieciski izdevīgāko piedāvājumu. Tad budžeta ietvaros mēs attiecīgi izvēlamies to pakalpojumu, kas mums ir nepieciešams, un budžeta ietvaros tas mums gada ietvaros ir līdz 3000 plus PVN. Tad attiecīgi šie priekšmeti tiek iegādāti un izstrādāti attiecīgi arī Rīgas siltuma logo. Un šie priekšmeti mums lielākoties ir paredzēti dažādiem gan iekšējiem, gan ārējiem pasākumiem. Un padalīšos arī ar realizētajiem projektiem. Mēs esam strādājuši ar sociālo uzņēmumu Visi var, varbūt arī ir kāds pārstāvis no šī uzņēmuma. Attiecīgi mēs iekšēji esam Latvijas Republikas proklamēšanas gada dienai pasūtījuši šīs nozīmītes un arī aproces, kas tika piedāvātas visiem mūsu Rīgas siltuma darbiniekiem. Un tad, kad mēs arī sadarbojamies ar kādu no sociālo uzņēmumu, tad mēs arī veicam tādu, teiksim, kādu savstarpējo sadarbību, lai mēs varētu arī popularizēt savos sociālo mēdīju kontos. Un tādā veidā mēs arī atbalstam un parādam, ar ko mēs strādājam. Un otrs projekts, kurā mēs darbojamies, ir apsveikuma kartiņas. Šajā jomā mēs strādājam ar savus bērnu ciematiem Latvijā. Ja kāds no jūsu no sadarbības partneriem no jūsu puses arī var, teiksim, šāda veida sadarbību mums piedāvāt, mēs labprāt arī izskatītu un sadarbotos. Paldies! Tas ir īsumā par to, ko mēs, kādā veidā mēs varētu sadarboties, un šeit ir arī mani kontakti, jūs droši varat zvanīt, jo publiski ārējā lapā mēs šo informāciju nepublicējam, jo viss tas tiek izskatīts individuāli, un tādā veidā mēs, teiksim, arī atbalstam sociālos uzņēmumus, kādā veidā mēs varam savstarpēji sadarboties. Liels paldies jums! Tieši tas, kas vajadzīgs īsi konspektīvi. Un tagad mēs paņemam burtiski 5 minūšu pauzīti. Tīri kafijai. Jā, bija jautājums, es atvainojos. Tas pat nav jautājums, tas ir tāds komentārs, jo mēs šeit ir dažādi departamenti, uzņēmumi. Mani sauc Jānis Brauks, es pārstāvu sociālu uzņēmumu Dzīves oāze. Mēs sniedzam Rīgas pašvaldības sociālas pakalpojumus, un viens no tiem ir grupu dzīvoklis cilvēkiem ar garīga rakstura traucējumiem. Un nav mūsu tiešais uzdevums, bet šā vai tā mēs cenšamies viņus integrēt sabiedrībā, darba tirgu, un bieži vien saduramies ar to, ka no vienas puses ir atvērti un gatavi uzņēmumi pieņemt cilvēku darbā, bet viņi nav gatavi sadzīvot un pieņemt tā cilvēka īpatnības. Ka cilvēks nevar varbūt tik intensīvi strādāt, vai viņam uznāk kaut kādas grūtākas stundas, kuram viņam vajag vienkārši padzerties kolu vai kādu citu cukuru ūdeni, un tas palīdzēs. Jā. Un šeit es redzu ļoti daudz labus piedāvājumus, piemēram, kā zinot savus grupu dzīvokļu rezidentus, piemēram, viņi var, piemēram, veikt logu mazgāšanu. Bet mēs kā uzņēmums, mēs arī varam tā kā to organizēt. Bet īsti mēs nevaram izveidot sākumā uzņēmumu, kas mazgā logus, lai startētu iepirkumā vai cenu aptaujā. Jo mums nav tādas varbūt uzreiz pieredzes, bet mums ir tās potenciāls. Un ja ņemot vērā, ka Rīgas domas departamentiem un kapitāla sabiedrību organizācijām ir tāda vajadzība, mums ir tāda uzņēmuma atbalsta punkts. Varbūt vērts sanākt kopā un padomāt, piemēram, kā šo, piemēram, Rīgas pašvaldība caur savu departamentu audzinās to sociālu uzņēmumu, kas, piemēram, nodarbosies ar logu mazgāšanu.
un apmierinās to vajadzību. Faktiski, lai nevis tā kā pieeja, kur ir katalogs, un no tā mēs izvēlamies, bet mēs tā kā nākam viens otram pretī, mēs jums apsolam, es kā uzņēmums varu iegādāties visu nepieciešamo inventāru gatavs, jo es zinu, ka no jūsu puses būtu tāda pretīm nākšana un kaut kādā ziņā gatavība ļaut mums izaugt un būt tādiem konkurētspējīgiem. No tā pašvaldība vinnēs, jo tie cilvēki, kas ir ar garīga rakstura traucējumiem, viņi būs integrēti dzīvē, viņi būs nodarbināti, viņi mazāk slimos, mazāk uzturēsies uz pašvaldības rēķina un tā tālāk. Jā, šeit tad ļoti svarīgs tāds kompleksa pieeja, kas būtu ilgtermiņā, bet ilgtermiņā viņa būtu ļoti izdevīga visām pusēm. Jā, paldies. Liels paldies par šo jūsu viedokli un ieteikumu. Jūs katrā ziņā esat sadzirdēti, jo mums ir klātesoši arī pārstāvi no sociālo jautājumu komitejas, un mēs zinām arī, ka sociālo jautājumu komitejas priekšsēdētāja ir piedalījusies mūsu pasākumos, un viņa, kā lai saka, ļoti tur rūpi par šiem tieši darba integrācijas jautājumiem. Tas gan nav mūsu šīs dienas sarunas fokus, bet es domāju, jā, kad tur jau, kā lai saka, šie viedokļi tiek uzklausīti un tas darbs notiek. Tas man liekas tāds mazais komentārs, ko es kā sadzirdēju, tā kā tika pieminēts Rīgas uzņēmēju atbalsta kontaktpunkts. Droši vien tie riski, ko es saredzu, ka mēs nekad nevarēsim lobēt vienu uzņēmumu, to es pasaku pilnīgi skaidri. Mēs nevarētu ieguldīt visas pašvaldības līdzekļus, lai ļautu izaugt vienam uzņēmumam. Tad mums būtu jārada kāda sistēma, kurā mēs tieši tā definējam vajadzību. Un es nezinu, kā tas tieši kā tāds inkubators varētu veidoties, bet kad mēs pasakām signālu, jā, šī ir mūsu vajadzība, mēs esam gatavi sadarboties ar sociālo uzņēmēju, tā kā definējot tos kritērijus, varbūt, ko mēs virzīsim kā prioritāti, vai runāt, tad jau jārunā par kaut kādiem izmaiņām likumā, teiksim, kas paredzētu privileģētu iepirkumu ne tikai sociālajiem pakalpojumiem, bet teiksim, pakalpojumiem, kas tiek iepirkt no sociālajiem uzņēmējiem vispār. Un ja tāda iespēja būtu, kāpēc lai mēs to neizmantotu? Tas tur šeit nav tāds īsā brīdī atrisināms jautājums. Jā, paldies liels jums par aktīvo iesaisti. Nomainīsimies uz vienkārši. Mēs mainīsimies vietām. Tagad pasēdēs pašvaldības pārstāvi, priekšā nāks uzņēmēji, kas ir piekrituši dalīties ar savu piedāvājumu. Un tad 5 minūšu pauzīti un tiekamies uz otro sesiju. Paldies jums liels. Tātad, un lēnā garā, kamēr vēl kāda kafija, aicināšu jau ieņemt vietu mūsu pirmo uzņēmēju, kas ir piekritis pastāstīt par sevi. Un tātad lūdzu. Jā, mikrofons arī vienkārši, lai jūs varat sadzirdēt, stādieties priekšā. Jā. Labdien, mani sauc Agnese Līce Krūze. Es pārstāvu uzņēmumu SIA Dekolservis, kas ir arī zem zīmola Ornandum, un mēs esam palikuši pašu prezentu reklāmu, kas ir jau pildspalvas un respektīvi reprezentācijas priekšmetus zem Guta Promo Gifts. Attiecīgi ir savu mājaslapa. Pastāstīšu nedaudz vairāk par uzņēmumu. Lasīšu no telefona, lai nenovirzītos no tēmas. Tātad SIA uzņēmums, SIA, atkārtojos vēlreiz, Dekolservis, mēs piedāvājam kvalitatīvu personalizētus traukus, suvenīrus un reprezentācijas dāvanas ar īpaši noturīgu apdruku. Apdruka noturīgā tieši runāšu par trauku apdruku, keramiku un stiklu. Protams, arī lāzergravējumu, tas ir mūžīgs, ja, kamēr trauks kalpo. Tātad apdrukājam krūzes, šķīvis, glāzes, porcelānu, keramikas izstrādājums, kā arī varam izstrādāt individuālu dizainu ar Rīgas simboliku, pašvaldības iestādes vizuālo identitāti, vai konkrētam pasākumam pielāgotu vēstījumu. Mūsu dekoldrukas tehnoloģija ļauj apdrukāt augstā temperatūrā iestrādāt trauku virsmā, tādēļ tā ir piemērota lietošanai pārtikā, kā arī ilgnoturīga. Rīgas pašvaldībai mēs varētu būt noderīgi vairākos ikdienas saimnieciskos iepirkumu gadījumos. Piemēram, varam izgatavot
reprezentācijas dāvanas ārvalstu viesiem un sadarbības partneriem, suvenīrus, konferencēm, svētkiem un pilsētas pasākumiem, personalizētus traukus darbiniekiem jubilejās, apbalvošanas ceremonijām, krūzes, glāzes un citus traukus pašvaldības birojiem un pasākumiem. Nelielas īpaši konkrētam notikumam veidotas dāvanu sērijas, mākslinieku darbu un Rīgas kultūrvēcisko motīvu pārnesi uz porcelānu vai keramikas. Mūsu priekšrocība, Mūsu priekšrocība ir iespēja radīt nevis anonīmu masu produkciju, bet gan Rīgā tapušu, praktisku un paliekošu priekšmetu ar savu stāstu. Taču, sadarbojoties ar mums, pašvaldība iegūst vairāk ne tikai preci. SIA Dekols servis ir sociālais uzņēmums, kuru mērķis ir saglabāt Rīgas porcelāna, rūpnīcas, apdrukas ceha tehnoloģijas, zināšanas, prasmes un vienlaikus arī radot nodarbinātības iespējas cilvēkiem, kuri darba tirgū atrodas nelabvēlīgā situācijā, tostarp personām ar invaliditāti un garīga rakstura traucējumiem. Pārslēgšu. Jā. Jā, jūs varbūt paldies. Jā, mēs esam gatavi strādāt gan ar nelieliem, gan ar lielākiem pasūtījumiem, pielāgājot izstrādājumu, dizainu un cenu konkrētam budžeta vajadzībām. Tā kā katrs pasūtījums ir individuāls, optimālo risinājumu varam sagatavot zinot nepieciešamo tirāžu, termiņu un vēlamo apdrukas dizainu. Aicinu jūs plānot nākamos suvenīru un reprezentāciju dāvanu vai personalizētu trauku iepirkumu, uzrunāt arī mūsu SIA Dekols servis un zīmolu Ornandum. Mēs palīdzēsim radīt dāvanu, kas reprezentē Rīgu, tiek praktiski izmantot un vienlaikus rada sociālo vērtību. Paldies, un no savas puses varu piebilst, ka ir jau bijušas un vēl notiek veiksmīgas sadarbības ar daudzām pašvaldības iestādēm, mākslas skolām un vēlamies turpināt. Jā, paldies! Paldies jums liels par šo iedvesmu prezentāciju. Es esmu pilnīgi pārliecināta, ka kolēģi arī saskatīja daudz vērtīga un, kā mēs dzirdējām, Rīgas vizuālā identitāte nav šķērslis. Tātad aicināsim jau pieminēto šodien uzņēmumu, kam, redziet, jau ir arī kaut kāda sadarbība ar pašvaldību bijusi, TIP LV, pastāstīt sīkāk par viņu piedāvājumu, kā lai saka, tātad pārbaudīts praksē jau. Bez jūs vēlties? Būtu labāk arī, jo mēs vienkārši ierakstu veicam, lai var dzirdēt. Labi. Jā, jūs varat pārslēgt. Labdien, mēs esam Nora un Jogita. Mēs pārstāvam sociālo uzņēmumu TIP LV. TIP LV ir sociālais uzņēmums jau 5 gadus, un mēs nodarbojamies ar rokdarbu tirzniecību, bet šos rokdarbus ir veidojušies cilvēki, un tieši cilvēki ar invaliditāti un seniori. Un tie rokdarbu veidi ir ļoti dažādi. Tie ir gan cimdi, gan zeķes, dažāda veida ādas izstrādājumi, austas, jostas, grāmatzīmes, dažāda veida pīti, priekšmeti, groziņi, paplātītas, trauki, rotas, sveces, piekariņi, rotaļlietas, šales un galdauti. Jūs varētu pārslēgt. Mēs tos dēvējam par rokdarbiem, bet patiesībā tie ir darināti no sirds. Tas ir viens no mūsu tādiem saukļiem. Un mēs nepārdodam vienkārši rokdarbus, mēs pārdodam rokdarbus ar stāstu. Un tādējādi mēs palīdzam senioriem, piemēram, šī seniore Maiga, Nora parādīs tūlīt zeķes, kādas spēj noādīt cilvēks, kuram ir vairāk nekā 90 gadi, un viņi piedalās arī korporatīvo pasūtījumu adīšanā. Un brīžos, kad mēs saņemam atsauksmes gan no pasūtītājiem, gan vienkārši individuāliem pircējiem, tad šis te ir ļoti motivējoši mums kā sociālajiem uzņēmumam. Izvēloties pirkumus un pasūtījumus no TIP, prieks rodās 3 reizes tam, kurš rada, tam, kurš saņem, kā arī jums pašam, kurš veicat šo te pasūtījumu. Šeit ir redzami dažādi, tādi lielāki pasūtījumi, kur ir bija dūreņi, pirksteņi, tad ir tautiska veida pasūtījumi, sveces, rotaļlietas, austās tautiskās jostas,
kā groziņu veidu, piemēram, ir iespējams mainīt, tie var būt arī augstāki, mazāki, atkarībā no pasūtītāja. Mēs varam piedāvāt arī personalizēt, iegravējot, piemēram, kādu logo, pēc iespējas, visu personalizējot. Rokdarbi palīdz mūsu sociālā uzņēmuma rokdarbniekiem paaugstināt pašapziņu un, attiecīgi, protams, arī ienākumus. Un līdz ar to, pasūtot pie TipTip, šie te produkti dod prieku jums, bet gandarījumu tieši šiem te senioriem, kurus mēs iesaistām un nodarbinām. Mēs redzam diezgan lielu potenciālo korporatīvo dāvanu segmentā sevi, jo mēs varam izveidot ļoti daudz un dažādus dāvanu komplektus, viņus personalizēt un pielāgojot vajadzībām. Mēs varam izveidot dažādas pateicības dāvanas sadarbības partneriem, reprezentācijas dāvanas, kā arī dažādi veidi personalizētas rokdarbus, pilnīgi individuāli pēc jebkura pasūtītāja vēlmēm. Tas var būt dāvanu kartes, tie var būt cimdi, zeķes. Par dāvanu kartēm jūs jau rādījāt savā slaidā. Šīs dāvanu kartes tika realizētas īstenojot pasūtījumu, kur bija zīdaiņu adījumi, tieši tā kā mazi zābaciņi un grabulīši. Arī var parādīt, varbūt uz vieti jau. Jā, krāsaini kā konfektes. Tā. Tātad dāvanu kartes par jūsu izvēlēto summu. Tas ir elastīgs un gaumīgs risinājums, kas ļauj saņēmējiem pašam izvēlēties sev tīkamu rokdarbu no TipTip piedāvājuma. Arī dāvanu kartes noformējumu mēs, protams, varam personalizēt pēc pasūtītāja ar visu logo un tā tālāk. Pēc pasūtījuma adīt cimdi un zeķes ar uzņēmumu logo. Vai šis te logo tiek iadīts, ja tas ir iespējams, vai arī viņš tiek iegravēts uz ādas birkas, pielāgojot šo te krāsu, attiecīgi uzņēmumam. Tās var būt arī saskaņotas, piemēram, zeķes, cimdi vai šālis no mūsu jau gatavās produkcijas, kā ir ļoti vairākas reizes bijis, kad uzņēmums attopās pēdējā brīdī, un tad viņš izvēlas, piemēram, kaut kādā sava uzņēmuma krāsās, pelēku toņu zeķes, un tad, attiecīgi, pieskaņojot kartiņu un logo, mēs padarām šo te personalizētu. Tie var būt, piemēram, arī, kā jau minēju, tie groziņi un paplātītes, tas ir, un attiecīgi arī visu iesaiņojumu, ja ir nepieciešams, mēs veicam arī pieskaņotu iesaiņošanu, saskaņoto zīdpapīros, lentītēs un pievienojot kartiņu, ko gatavojam vai mēs, vai pasūtītājs. Kā arī tie var būt, piemēram, vienkārši piekariņi kā suvenīriņi. Tie var būt mazi adīti dūrēnīši, mazas zeķītes vai mazi, piemēram, eņģelīši, uz ko mums daži seniori ļoti specializējas. Izvēloties korporatīvās dāvanas pie TipTip, jūs atbalstat sociālo uzņēmēju darbību, izvēlaties ilgtspējīgas un jēgpilnas vērtības un dāvājat saviem darbiniekiem un sadarbības partneriem sirds siltumu ar stāstu. Tā jūs varat vienkārši vizuāli apmēram paskatīties visas tās lietas, kas patreiz tiek laistas apkārt. Šādi, piemēram, tiek noformēts, ja tiek saskaņots pēdējā brīža pasūtījums, bet vienādā stilā noformējot, viņš iegūst uzreiz tādu korporatīvās dāvanas statusu. Viens no pēdējiem mūsu lielajiem korporatīvajiem pasūtījumiem bija, kā Nora viņš saucās, Jā, kas norisinājās pat mēneša sākumā, un viņi pasūtīja 1200 maisiņus, kuri bija nepieciešami viņu dalībniekiem, ieskaitot arī Nīderlandes karalienei Maksimai, tika viens no šiem te maisiņiem, un viņi bija redzami daudz kur sociālajos tīklos. Un patreiz mums ir tapšanas stadijā korporatīvais pasūtījums vienam lielam uzņēmumam uz Ziemassvētkiem, kur tiek 560 cimdu pāri tiek adīti no Islandes aitu vilnas dzies, un gaidām arī vēl citus korporatīvos pasūtījumus, jo mūsu adītājs vada ātrāk kādā mašīnas. Jā, paldies. Jā, paldies jums. Liels paldies par šo sirds silto stāstu. Un, jā, te ir arī pašs adītājs, es ļoti saprotu. Tad kolēģiem ir iespēja iegūt kontaktus, bet mēs noteikti padalīsimies ar visu šo informāciju arī pēc pasākuma.
Un varētu doties pie nākamās prezentācijas, pie Zelta Liepas sociālais uzņēmums. Mums ir pārstāvis. Es atvainojos! Jūs konspirējat. Labi. Zelta Liepa. Zelta Liepa ir ēdināšanas uzņēmums, un mēs viņu esam pārņēmuši burtiski pēdējos 2 mēnešus. Ir tā, ka Zelta Liepa ir ēdināšanas vieta ar senu vēsturi Ogrē, un viņš bija kā sociālais uzņēmums pašvaldībai. Un pašvaldība viņu izlika izsolē, un tā kā mēs jau esam Ogrē, un mēs esam sociālais uzņēmums, tad mums bija sajūta, ka mēs saprotam apmēram, kā to darīt, un mēs tajā izsolē uzvarējām. Bet līdz ar to mēs šobrīd tiešām, tā ir vieta, kurā ir vienīgā pozīcija, kurā strādā cilvēks bez invaliditātes, ir pavārs. Viss pārējais, kas ir saistīts ar šī ēdināšanas uzņēmuma apkalpošanu, gatavošanu, sagādu visu. Tur strādā cilvēki ar invaliditāti, bet tā ir vieta, kurā mēs varam piedāvāt tātad gan dāvanu kartes, gan pasākumu vieta. Mēs varam uzņemt līdz 45 cilvēkiem. Tie ir pasākumi, tikšanās vietas, koncertu vieta, tādas ļoti mājīgas telpas un patīkama vide Ogrē. Tas, kas ir ļoti ērti sasniedzams ar sabiedrisko transportu, burtiski 3 minūtes gan no vilciena, gan no autobusa pašā centrā. Tāda mierpilna vieta atpūtai un kopā būšanai. Tāpēc, šis ir mums, tā teikt, jaunums, bet mēs esam sasparojušies, ka šī ir vēl viena joma, kurā mēs varam palīdzēt. Tā ir, kā mēs sakam, tā ir tāda sajūta vieta. Jo mums ir dienas piedāvājums, kas ir ēdināšanai. Mēs strādājam no trešdienas līdz svētdienai, bet mums ir arī pamata ēdienkarte. Mēs plānojam atjaunot arī ēdienkarti, kas ir ar vēsturiskām lietām, jo tā ir vēsturiska ēšanas vieta. Bet līdz 50 cilvēkiem mēs varam uzņemt. Telpas ir šāda veida. Un ēdienkartē ir gan tādi vienkāršāki ēdieni, gan arī ēdienkarte bērniem, bet ir arī tādi izsmalcinātāki ēdieni, piemēram, jūras velšu zupa vai tādas lietas. Tā teikt, un to visu viņi var. Viņi var apkalpot, viņi var palīdzēt, un tas, ko mēs darām, mēs viņiem palīdzam ar to, ka viņi apgūst. Mums šobrīd ir arī licence, lai mēs varētu viņus apmācīt. Un tas lielais prieks ir tas, ka arī tas, ko iepriekš viņi darbojās, šis uzņēmums, tātad, ka šie cilvēki ar invaliditāti viņi tiek apmācīti prasmēs, un pēc tam jau aiziet uz citiem uzņēmumiem ir strādāt stabili. Līdz ar ko, izbraukumu banketi ir nepieciešami vai uz vietas pasākums, vai kā pasākums telpas pasākumiem, tad laipni gaidīti, mēs ļoti priecāsimies sadarboties. Paldies! Un tātad nākamo aicināsim uzņēmumu Vilbers pārstāvi, ja ir mums klātesošs. Nav. Labi. Es varu tikai iziet cauri tādā gadījumā slaidiem un teikt, ka arī šis uzņēmums piedāvā apdruku, kā mums tika iesniegts prezentācijā. Tā kā padalīsimies arī ar šo iespēju un arī piedāvā profesionālu adaptīvu apģērbu jomā. Tad pāriesim pie nākamā mūsu uzņēmuma Laimes bļoda. Paldies. Jā, labi. Varam tā darīt. Es esmu Anze Grīnvalde, un es šodien pārstāvu uzņēmumu Laimes bļoda. Varat nākamo? Tas ir uzņēmums ar piešķirtu sociālo statusu, un tajā darbojas īstenībā visa ģimene. Uzņēmums piedāvā silto graudu nodarbības bērniem, pusaudžiem un jau arī senioriem. Un
Vēl nē, jā, tā ir metodas autora un uzņēmuma īpašniece Inese Grīnvalde, un es šajā uzņēmumā darbojos kā reklāmas jomā un arī izstrādāju dažādus materiālus, par kuriem arī šodien iepazīstināšu. Jā, tagad var nākamo, un šīs vispār metodas pamatā ir taktilā stimulācija, drošas attiecības ar speciālistu un siltums. Un šīs jau arī ir silto graudu iekārtas, par kurām iepazīstināju jau iepriekšējā brokastu rītā, bet es šodien pastāstīšu vairāk par tieši produktiem. Produkti ir visi mūsu pašu zīmēti, radīti, domāti un visi ir ražoti Latvijā. Tāpēc tos var arī lieliski iegādāties kā suvenīrus, dāvanas un dažādas balvas dažādos pasākumos. Viens no mūsu senākajiem produktiem ir tieši šī laimes bildes emociju spēle. Tas sastāv no 18 emociju pāriem, kur ir attēloti emociju graudiņi. Un to var spēlēt kā visiem zināmo atmiņas spēli, bet atverot QR kodu var arī iepazīties ar vēl dažādiem variantiem, kā to izspēlēt. Un tā ir arī tur rakstīts dažādiem vecuma posmiem, kā to spēlēt dažādiem vecuma posmiem un iepazīstot sevi, savas emocijas un citus dalībniekus. Un šīs ir pretbuliņu kartītes, kuras ir tapušas sadarbībā ar UNESCO ģenerālsekretāri Baibu Moļņiku. Un kartīšu mērķis ir palīdzēt izprast, kas ir buliņs, kādi ir tā veidi un īpaši uzmanību pievēršot tieši tēliem, lomām un novērotāju tēliem, vedinot uz būtisku secinājumu, ka tieši apkārtējo rīcība var būt izšķiroša šajās bulinga situāciju attīstībā. Un kartītes var izmantot kopā arī ar mūsu iepriekšējiem šiem pašiem tēliem un emociju ripiņām un vēl dažādiem citiem materiāliem. Un šis ir mūsu jaunākais produkts, kas ir emociju graudiņu mantiņa. Un grauds ir ne tikai mūsu metodikas instruments, bet arī viens no Latvijas simboliem. Un šobrīd komplektā ir 4 emocijas – prieks, mieres, dusmas un bailes. Un, jūs arī redzēsiet tajās mantiņās, kad graudiņš ir dusmīgs, viņš zaudē savu ierasto sejas krāsu, un tā reizēm notiek ar mums visiem. Un šo mantiņu īpašā pievienotā vērtība arī mūsu pašu radītās pasakas, kuras māca, kā tikt galā ar bailēm, dusmām un citām emocijām, jo tās ir vieglāk izprast bieži vien caur pasaku. Un šos produktus var apskatīt un izlasīt vairāk mūsu mājaslapā. Paldies! Paldies liels jums! Un, tas, ko es arī saskatīju, ka ne tikai produkti, bet mums Rīgas satiksme dalījās, ka nav spā. Tad siltie graudi arī ir brīnišķīgs, relaksējošs veids, kā atbrīvoties pēc sastrīgas darba dienas un sakārtot sevi. Tā kā tas arī varētu būt piedāvājums. Paldies! Jā, noteikti par silto graudu nodarbībām var man pienākt pajautāt, jo tas ir atsevišķs stāsts. Paldies! Paldies jums! Un kā noslēdzošo mēs šodien aicinām stikla dizaina studiju Glasspoint pastāstīt par savu piedāvājumu. Paldies! Jā, tieši tā. Jā, jo man ir cāri. Labdien, paldies par uzaicinājumu. Mēs stikla dizaina studiju šodien pārstāvam divas. Es Ieva Zemīta un mūsu galvenā mākslinieca dizainera Anna. Un gribētu jūs iepazīstināt ar to galveno mūsu piedāvājumu, kas ir personalizētas balvas, dāvanas, kuras tiek veidotas atbilstoši uzņēmuma vajadzībai, nepieciešamībai. Un šajā brīdī jūs skatāties uz otrais pārstrādātu stiklu, kas ir viens no tiem mūsu darbības virzieniem ļoti būtiski, jo stikls pēc būtības ir daudzreiz pārstrādājums materiāls, bet tādēļ, ka tas ir diezgan tehnoloģiski sarežģīti, diemžēl to mēs nedaram kopumā kā sabiedrība. Līdz ar to mums ir plašs darbības lauks, un šeit ir piedāvājums pārsvarā viss ir mākslinieciski risinājumi ar šo otrais pārstrādāto stiklu. Balvas ir iespējams personalizēt, šeit ir Ķekavas novadam veidots arī tātad ar otrais pārstrādāto stiklu vāzes, kuras ir uzņēmēju kā balvas, kā tātad personalizētas balvas, dāvanas, trauki, dažādi formāti, arī pēc krāsas, pēc tonalitātes, pēc struktūras pielāgojami, dizainiski veidoti, īpaši unikāli. Ar to arī tad īpaši izceļamies, kā varam nodrošināt dažādas vajadzības atbilstoši krāsās, dizainā
un mākslinieckā risinājumā. Tad arī pašvaldības, kas pasūta balvas pateicības saviem uzņēmējiem dažādi biznesa un sporta un Latvijas NATO balvas pasniegšanas, izcilības balva, mūzikas akadēmijā. Nesaukšu vārdā visus pasūtītājus, vienkārši ieskatām to daudzveidību un dažādību, ko ir iespējams ar stiklu izveidot, piesaistīt, un arī to tādu reprezentativitāti, ko varam nodrošināt šajā brīdī šeit Latvijas kontūrā veidota stiklā. Tūlīt šajā nedēļas nogalē sirds dziesma. Un arī prezidents jaunu uzņēmumu balvas pasniedz Latvijas jaunu uzņēmējiem, kuri ir arī visas Annas veidotais dizains un piedāvājums, kurš tiek izstrādāts atbilstoši pēc uzņēmuma krāsu gammas un nepieciešamības pateikt paldies. Tas, ko es gribēju uzsvērt, šis arī tātad ir stikls, kurš ir otrais pārstrādāts, bet tajā elegancē, kā tas rezultāts veidojās, nav pēc tam vairs ne miņas no tā, ka tas ir jau izgājis otro dzīvi. Priecājamies arī par tādu, lai arī neviens nezin, ka Glasspoint veidoja basketbola čempionātā tātad šīs 5 galvenās bumbas, bet mēs zinām. Stiklā var izliet arī kēdas un visu, kas prātā nāk, dzemdību namam, magnolijas ziedi, tātad. Un tad arī mazākas lietas, kā atslēgu piekariņa, kas atkal tādā plašākā tematikā iekļūst un pateicības saviem darbiniekiem. Šobrīd ir īstais brīdis domāt par Ziemassvētku dāvanām. Un Ziemassvētkus skatoties, tad šis ir stikla pārsliņas, kuras ļoti eleganti izskatās kā īstas pārslas. Un šās tās kastītēs, tas ir viens no mūsu svētku piedāvājuma Ziemassvētkiem uzņēmumiem, korporatīviem klientiem plašā lokā, lielākas, mazākas dažādos formātos, kuras ir iespējams lielā apjomā. Ja balvas būs vienmēr tā kā limitētā, skaidrs, ka nevajadzēs tūkstošos, tad šīs ir iespējams ļoti lielā apjomā veidot. Un tad tas trešais aspekts, ko es šodien gribētu akcentēt, ir tātad kolektīviem, darba kolektīviem, labbūtības, kopā sanākšanas, pieredzes veidošanai, meistarklases radošās darbnīcas. Un šeit tad tās var būt visdažādākajos mērogos un visdažādākajās vietās, gan studijā uz vietas, gan ārpusē, gan arī visdažādākajās valodās. Un tad tas ir tas, kur var piedzīvot bez nekādām priekšzināšanām to pieredzi un izveidot savu rotu, savu trauku, kas viss iziet cauri šim procesam ar krāsnī kausēšanu 600-800 grādos un pēc 2 nedēļām iegūstot gala rezultātu. Un arī dāvanu kartes, kas ir arī viena no iespējām, kādā veidā pateikt paldies. Lielām grupām ir iespēja tātad pēc iespējas mazāk šie darbi, šīs ir stikla sirdis, kuras ir veidojuši paši. Tad viss, ko jūs redzējāt šās meistarklases sēdē, tie ir visi paši cilvēku veidotie darbi. Un noslēdzot savu prezentāciju, tāds lielākā apjomā arī mēs logu stiklu pārstrādājam pēc Annas dizaina basic kolekcija, kas ir pavisam nelieli trauciņi, bet ar lielu pievienoto vērtību. Paldies! Saziņai e-pasts. Var jāatstāt? Paldies liels. Gribēju teikt, ka mēs zinām, mēs zinām par tām bumbām un arī ar jūsu atļauju cenšamies dalīties ar šo brīnišķīgo stāstu. Mums arī pagājušajā nedēļā bija delegācija no Ukrainas, arī viņiem padalījāmies ar to, ka tas ir Latvijas uzņēmums, kas to ražoja. Tas nav mūsu nopelns, bet gribējām arī uzsvērt, ka mums ir bijusi brīnišķīga sadarbība. Šis uzņēmums ir saņēmis Rīgas pašvaldības grantu vides piekļūstamības uzlabošanai, līdz ar to viņu telpas ir pieejamas cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Un, tātad atbalstot un iepērkot arī no šī uzņēmuma, mēs arī vairojam šo iespējamību, ka mūsu grants, mūsu ieguldītie līdzekļi ir tādi ilgtspējīgi ieguldīti. Tā kā liels paldies jums par to darbu, ko jūs darat un brīnišķīgo sadarbību. Tas droši vien šodien ir viss. Es saprotu, jūs visi esat nosēdējušies, bet pirms jūs lecat
kā lai saka, visi kājās un mēs dodamies pie patīkamām sarunām pie kafijas, mēs būtu ļoti pateicīgi, ja jūs vēlreiz noskanētu QR kodu un ievietotu šo te savu viedokli, jo mēs vienmēr esam uzsvēruši un gribam uzsvērt, ka šo pasākumu ciklu mēs veidojam visi kopīgi, un jo vairāk kvalitatīvu atsauksmi mēs saņemsim, ne tikai labu, ļoti dažādu, tieši tādu, kādas jums ir uz sirds, tas noteikti mums palīdzēs veidot tikšanās arvien labākas, fokusētākas un jums interesantākas. Paldies jums liels visiem par šodienu!